Tātad sveicināti visi jaunieši, visi lielie un mazie. Man te bija aizķeršanās, es tā kā varu vienu piparu sadirsos bišķiņ. Tā. Nekai krītiņš. Viņš man vakar nobanoja. Āpsis tāds. Viņš jau bija principā nedrīkstēja tā darīt, viņam vajadzēja mani ielikt cietumā. A viņš ko izdarīja? Pauc tāds. Nobanoja atkal uz vienu dienu. Tā, tas nav pareizais. Eku lūk. Viņš man vakar nobanoja. Krītiņš. Bla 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 bla. Tā viņš nedrīkstēja darīt. Ja godīgi. Pa tādu huiņu. Es tur vakar uz jumtiem rāpos augšā. A viņš mani bļed noķēra apsis. Kaut kas viņam bija pateicis. Kaut kādu huiņu, muiņu, nezinu kurš. Bet nu bļed več. Bieži kā arī jāpiedomā jums ir. Ko jūs darat, ko ne? Ne, ka jūs vajadzēja, te jūs nebijat. Ne, ka nevajag, te jūs bija. Tas jau ir biežku patraku. Tāpēc es saku, nu biežku ir jāpiedomā. Jā, un vēl ko es varu parādīt. Šeit ir vēl tas uzmaksājuši kaut kādu, nezinu, naudu, ko. Un tikuši pa kaut kādu to, tipa, nu kas samaksājuši kaut kādu naudiņu. Viņi ātrāk tiek serverī. Tāpēc, ka viņi huiņas tur tā paši vārīja. Un tagad, blēd, izrādās, blēd, viens pipļuks mani paņēma. Nobanoja. Jā, otro reizi. Pirmajā reizē bija cits, šoreiz ir cits. Tā kā uzmanība, uzmanība, uzmaniet.